Ventspils valsts pirmās gimnāzijas un Ventspils 4. Vidusskolas 11. Un 9. Klases skolēni Paulis Jakobsons, Jānis Neimans un Gustavs Zviedrītis izveidojuši tehnoloģiju, kas ļauj iegūt kvalitīvākas bildes ar viedtālruni. Paulis ir fotogrāfs, un viņš bija pamanījis problēmas ar fotografēšanu. Piemēram, tas, ka telefoniem ir sliktas kvalitātes bildes, bet profesionālās kameras ir dārgas un grūti izmantot. Kaut kādā brīdī es sapratu, kā būt, ja šīs sistēmas kombinētu. Kā kameras ir ļoti labas kvalitātes, taču telefoni ļoti viegli pielietojami. Tā radās ideja, pavisam vienkārši sakot telefonam piestiprināt klāt papildus kameru, sensoru ar iespēju mainīt dažādus objektīvus. Tas ir ērts risinājums gan dodoties ceļojumā, gan arī fotografējot vai filmējot, piemēram, savus hobijus. Tev ir gan tā augstā kvalitāte, ko piedāvā profesionālas kameras, gan arī tā vieglais pielietojums, kā visi jau zina, kā lietot telefonu. Puiši demonstrē, kā viņi izstrādā tā sistēma strādā. Vats noteikti būs īsāks pēc tam, šis tā prototipam tīri, lai parādītu. Kā redzams, tā ir tāds diezgan platlēņķa objektīvs. Šis mans kolēģis Jānis. Var redzēt, ka viņam jau nedaudz bārdiņa aug. Puišu eksperimenti rāda, ka šādā veidā tiek uzlabota telefonā iebūvētās kameru bilžu un video vizuālā kvalitāte. Gustavs Zviedrītis stāsta, ka mācību uzņēmumā visi kopā iemācījušies labāk uzstāties publikas priekšā, sastrādāties komandā un efektīvāk veikt savus pienākumus, lieka netērējot laiku sapulcēs. Man nākotnes plāni ir pēc 12. Klases iet mācīties Rīgā Stadiņu universitātē par ārstu, un šo komandu mēs turpināsim vēl nākošu gadu arī ar šo uzņēmumu. Ārsts arī saistās ar runāšanu ar pacientiem, un arī tiešām tur ļoti daudz cilvēcīgais ir. Tāpēc šāda vide, kur var daudz runāt ar cilvēkiem un socializēties, ir, man liekas, ka man ļoti piemērot. Puiši ir apņēmības pilni arī nākotnē turpināt uzlabot savu tehnoloģiju un attīstīt biznesa ideju. Ulds Birziņš, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.